Re, viss ēters ir te! Turisms un viesmīlības nozare bija pirmās līdzās starptautiskiem pasažieru pārvadājumiem, kuras pandēmijas sākumā cieta visvairāk. Arī pērnais gads Latvijā, turpinoties dažādiem ierobežojumiem, ir bijis vienlīdz grūts gan ēdināšanas, gan naktsmītņu nozarei. Tās pārstāvji norāda, tā kā pandēmija un ierobežojumi joprojām turpinās, valstī būtu jāturpina atbalsts gan algu subsīdijām, gan ar apgrozāmo līdzekļu grantiem. Savukārt ierobežojumiem pastiprinoties, liederīgi būtu atjaunot arī dīkstāvus pabalsts. Uz interviju šorīt mēs esam aicinājuši Latvijas viesnīcu un restorānu asociācijas izpilddirektoru Santu Graiksti. Labrīt! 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 Kopumā, kā jūs vērtējat nozarē situāciju pašlaik, ja mēs varam, nu, varbūt līdzību ar luksaforu krāsām lietot? Nu, laikam jau tā ne īsti zaļš, ne līdz galam arī sarkans. Kas tas, sarkans. Kas šobrīd? Sarkans tomēr. Sarkans. Situācija nozarē šobrīd ir kritiska, un tāpēc arī mēs esam vairāk kārt nākus klajā ar vēstulēm, ar paziņojumiem par, un lūgumiem atjaunot šos te atbalstus un to, kad tas ir nepieciešams. Jo ierobežotajiem nozarēm šobrīd nav atbalsti. Mēs zinām, ka tika pagarināti atbalsti tām nozarēm, kas ir slēgtas. Ierobežotajām nozarēm šobrīd nav atbalsti, un situācija nozare tiešām kritiska. Ja mēs kādreiz runājām par to, ka Rīga ceļš vairāk un laukos viss ir kārtībā, tad šobrīd tā situācija ir vienlīdz slikta pilnīgi visur. Protams, arī to zinām mērā ietekmē arī tas, ka šīs te energoresursu izmaksas augstās un tie rēķini, ko saņem, es nepārspīlēju. Man tiešām zvana uzņēmēji, raud par to situāciju, kāda viņa ir, raud tiešā nozīmē. Un, protams, ir jau daļa, kas ir aizbraukus uz ārzemēm, ir ļoti daudz, kas arī gatavojas braukt, kas gatavojas slēgt uzņēmumus. Tā kā situācija šobrīd tiešām ļoti kritiska, un Latvijai un Rīgai ir jādomā, ja mēs gribam starptautiskus pasākumus uzņemt kādreiz. Elektroenerģijas cena pieaugums, gāzes cena pieaugums, tas ietekmē mūs visus, un tas tiešām ir spēcīgs trieciens ļoti daudziem. Vai situācija ir kritiska arī tāpēc, ka cilvēki vienkārši nedodas uz naktsmītnēm un nedodas vietējā turismā? Tas ir kompleksi. Ja mēs runājam par pēdējo laiku, tas pēdējā lockdowns, kas bija sākās oktobra nogalē, tad, ja septembris, oktobris nu, rādīja tādu augšupejošu tendenci, un mēs jau bijām ļoti priecīgi un cerējām uz ierobežojumu samazinājumu, tad oktobra nogalē, līdz ko paziņoja par lockdownu, tā notika milzīgas kancelācijas. Rezervācijas tika atceltas, pasākumi, protams, tika atcelti. Tas, kas notiek šobrīd, kad pasākumi notiek, tiek brauc ārā uz Igauniju, brauc uz Lietuvu, jo sabiedrība ir ļoti jūtīga. Teorētiski, jā, mēs strādājam, mēs esam daļai ierobežoti, bet sabiedrība ir ļoti jūtīga uz šiem te paziņojumiem. Un tas ir arī jāņem vērā, ka nu, jā, cilvēki seko līdz tam, ko saka valdības pārstāvji, un tiešām šobrīd ir tā, ka neiet un neizmanto šos pakalpojumus. Jūs pieminējāt Igauniju un Lietuvu arī. Varbūt tiešām arī salīdzinot ar tuvākajiem kaimiņiem, kas ir tās jomas vai tie aspekti konkrētāk, kur mēs tādā tuvi starptautiskā konkurence iepaliekam, gluži objektīvi? Uh-huh. Viena no būtiskākajām lietām, viena no tiešām visbūtiskākais, tas ir tas, ka Latvijā mēs šobrīd atzīst visas pasaules veselības organizācijas vakcīnas, bet nevar tā tad iebraukt vai nevar legāli apmeklēt restorānus, nevar legāli apmeklēt pasākumus vai, nu, respektīvi, nevar nolasīt šo certifikātu, piemēram, tam pašam Sputnikam. Lietuvā un Igaunijā vai tad var? Igaunijā var. Igaunijā var, ja nemaldos no septembra. Un tas, ko arī ziņoja Igaunijas kolēģi, faktiski pirmajos divos mēnešos, viņi bija arī atguvuši 80% no šī te tirgus. Viņiem ir gads bijis labāks nekā 19. Gads. Vai jūs esat par to runājuši ar ekonomikas ministriju? Jā, ekonomikas ministrija ļoti atbalstoša, un ekonomikas ministrija arī vismaz trīs reizes, cik mēs zinām, ir arī virzījusi vienu ļoti svarīgu atbalsta instrumentu, par ko mēs runājam tagad, un ko es arī akcentēšu, tas ir atbalsts operacionālo izmaksu sekšanai. Diemžēl finanšu ministrija ir trīs reizes un arī aizvakar. Šodien 14. Ne, vakar 13. decembra, tad pirms Rēra grupas tika noraidīts šo jautājumu, iekļaut darba kārtībā. Vai jums ir zināmi argumenti, kāpēc noraidīja? Nē,
teorētiski, protams, vienmēr saka, ka nav naudas. No otras puses, es domāju, ka vienkārši ir neizpratne par to, ka, jo visiem liekas šietami. Protams, šietami liekas, ka nozare tikai ierobežota, ka tikai noteikts, cik personas var sēdēt pie galdiņa, un viss jau notiek. Nu, nenotiek nekas. Kas būtu praktiski šie operacionāli izdevumi tieši uzņēmuma līmenī, skatāmies, kam atbalsts būtu vajadzīgs, ja mēs iztulkojam to? Jā, operacionāli izdevumi, tas ir, protams, viss komunālās izmaksas. Ļoti, ļoti būtiska pozīcija arī nekustamā īpašuma nodoklis. Īpaši tas attiecas uz Rīgas uzņēmumiem. Un jāsaka, šeit ir atkal pēdiņās. Paldies Rīgas domai, kura ne 20. ne 21. Gadā nav nākusi pretim nozarei, nav atlaidusi, nav piemērojusi likumā noteiktās atlaides. Jā, ir iespēja atcelt, bet ko nozīmē atcelt šos maksājumus uz 2 vai 3 gadiem? Tas nozīmē, ka 2-3 gadiem tātad būs vēl dubultā vai pat trīskāršā būs šis nodoklis jāatmaksā. Mēs šobrīd nezinām, nevaram apstiprināt, ka tiešām tas laikā būs iespējams nomaksāt. Rīgas domas pārstāvis atceros kādu laiku atpakaļ ļoti patiks ar skaļiem paziņojumiem nākt klajā, ka mēs atbalstām un mēs sniedzam plašu atbalstu uzņēmējiem šajā grūtajā situācijā. Tikai neattiecībā uz mūsu sektoru. Mums ir bijuši tikšanās ar domas priekšsēdētāju. Mēs bijām ļoti solidāri, jo tikšanās laikā tika teikts, kad ir jāatrod domas budžetā 40 miljoni bērnu dārziem un bērnu laukumiem un tā tālāk. Mēs ļoti jutām līdzi un pēc neilga laika nāca paziņojums par algu paaugstinājumu. Un tas godīgi sakot, tas bija tērpļauka mums. Minējāt finanšu resursus un vispār darba resursus, kā ar cilvēku resursiem, ņemot vērā arī tos ierobežojumus, kas tagad ir no 15. decembra, kad certifikāta prasība noteikti arī kādam, iespējams, ir likusi darbu pamest. Kā ir ar jūsu rīcību esošo cilvēku? Tā nav problēma mūsu nozarē. Mēs esam izpildījuši visus savus solījumus. Nozare ir vairāk nekā 98% vakcinēta persona. Faktiski mēs esam nākamā aiz medicīnas sektora. Tā nav problēma. Problēma, protams, ir tajā, kad trūkstā to darbinieku, trūksto speciālistu, jo arī, kā liecina uzņēmēja aptaujas, tā tad ir vismaz 50% šie te uzņēmumi, no kuriem ir pat 1, 2 vai 3 cilvēki aizbraukuši strādāt uz ārzemēm. Tā ir lielākā problēma. Es saprotu, vēl viena problēma arī karantīnas dienu skaits kontaktpersonām. Jā, tas arī, bet es saprotu, tas jautājums risinās, un to mēs šobrīd vairs... Akūtajā plauktā neliekat tā. To ne. Asociācija vai jau ir savilkusi bilants par pagājušo gadu, kāds tas īsti bijis? Jā, protams, daļēji vēl decembris, bet faktiski tas ir bijis vēl sliktāks nekā 20. Gads, vismaz mīnus 40%. Mīnus 40% 21. Gadā pret 20. Jā. Tāpēc es saku, tā situācija ir kritiska, lai arī no malas tā neizskatās. Un cik daudz tādos normālos apstākļos nozara nomaksā nodokļos? Vairāk nekā 1 miljārdu. Vairāk nekā 1 miljārdu? 19. Gads vairāk nekā 1 miljārds, ja to reducējam uz kādu no nozarēm, tad medicīnas sektors no mūsu nodokļu nomaksām var izdzīvot. Nu, lūk, tas ir arī jautājums par neieņemtiem nodokļiem. Līdzās tam par to, kāda ir situācija konkrētiem cilvēkiem, kas strādā nozarēs, kam ir gan jāpabaro ģimenes, gan arī pašiem jāgūst ieņēmumi. Es nezinu, ja mēs skatāmies uz šo gadu tādu nelielu perspektīvu, tikai vienīgi drūmas krāsas pašlaik acu priekšā vai kaut ko tomēr saskatāt, ko noteikti sviras šobrīd ietekmējot, varētu radikāli pamainīt, vismaz jūtami pamainīt uz labo pusi? Nē, jāsaka, jau pagājušā gada nogalē arī turisma aģenti un turisma operatori ziņoja par labām tendencēm, arī viesnīcas ziņoja par labām tendencēm, ka tās rezervācijas nāk un interesi ir. Protams, šobrīd ir jautājums, kurš tad būs tas, kurš uzņems viņus. Jo 2 gadus nozare ir ar ierobežojumu dzīvojusi un mums ir ārkārtīgi svarīgs ārvalstu turists. Mūsu statistikas attiecības 70% ārvalstu turisti, tikai 30% vietējais. Tāpēc mēs esam ārkārtīgi atkarīgi, protams, no dažādiem faktoriem, gan, protams, ierobežojumiem ceļošanai un tam līdzīgi, bet jā, tas ir ārvalstu turisti, mūsu galvenais klients arī ēdināšanā, lai arī tas liekas, ka to izmanto pamatā.